Liepājā uzstādīts 6 sirēnas un viss šodien nostrādāja bez traucējumiem. Labos laikapstākļos signālu var dzirdēt no 1,5 līdz 2 km lielā rādiusā, bet nelabvēlīgos laikapstākļos vai vietās ar blīvu apbūvi varētu nedzirdēt par blakus ēkā skaidro ugunsdzēsēju. Šīs te sirēnas ir izvietotas ar tādu strateģisku domu, lai pārklātu pēc iespējas lielāku šo teritoriju. Pārsvarā tie ir pilsētu centri, tās ir blīvāk apdzīvotas vietas, lai pēc iespējas vairāk sasniegtu šos te cilvēkus. Vienā no Liepājas mikrorajoniem Laumas, kur arī atrodas sirēna, vairāk iedzīvotāji atzina, ka to nav dzirdējuši. Neko tādu neesmu dzirdējuši. Un jūs zināt, ko darīt, ja, piemēram, nebūtu mācību trauksme, ka pārbaudas vien, bet ka tiešām ir īstos situācija? Zināt, ko rīkoties? Nu, es domāju, ir jāsameklē vismaz kaut kāda vieta, kur varētu noslēpties. Zināt, ko vispār darīt tādā trauksmes situācijā, ja tā nebūtu mācību trauksmes sirēna? Nu, nezinu gan laikam. Nu, muktu kaut kur varbūt no mājas ārā. Dzirdēju, jā, uzsaiskrit. Bet ja es nezinu, kur ir tuvākā patvērtne, uz kuriem tad es skriešu ielas vidū esot? Ņem savus dokumentus un naudiņu kaut vai nu lien pagrabā. Šobrīd uzsākta pakāpeniska sirēna nomaiņa pret jaunāku modeli, kas vienlīdz skaļi skan visos virzienos. Tomēr ir arī citi veidi, kā apziņot iedzīvotājus krīzes situācijās. Ar operatīvo transporta līdzekļu palīdzību vienkārši cenšoties apbraukāt šīs viensētas mājas, kur iespējams šo signālu nevar dzirdēt, un arī tāpat vai nu klauvējot pie durvīm. Vēl viens veids, kā drīzumā plānots informēt iedzīvotājus par krīzes situāciju, ir tā dēvētā šūna apraide, kas atsūtīs brīdinājumu tālruņos. Sadarbībā ar mobilo sakaru operatoriem ir veikta tirgus priekšizpēte, izanalizēta potenciālie risinājumi, un tieši šūna apraide ir atzīts kā labākais un efektīvākais risinājums krīzes apziņošanai. Un šis risinājums pašlaik tiek iepirkts. Iepirkuma procedūras pirmais posms ir pretendentu atlases noslēgsies jau rīt. Nākotnē šūnu apraides sistēmu organizēs Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests, kas nepieciešamības gadījumā dos komandu bāzi stacijām raidīt trauksmes signālu. Ministrija cer to ieviest līdz nākamā gada otrajai pusei. Ā. Naudare, Dāvids Biruls, TV Kurzeme.